Rita, es noche el sobrandi. Tagad, nu, stāstīs, jā, tagad tu stāstīsi, kā man tevi gājis visu to laiku, kā tevi gājis. Nē, bet pareizi, tu varētu pastāstīt, ka tu, kad tev nav īsti. Es neesmu runas vīrs, es nerunāju, nē, man parasti kaut ko citi. Tā pasaka apaļu vārdu, mēs sapratīsim bez vārdiem. Nē, nu es tipa domāju, tu varbūt vienkārši varu pateikt, ka tev jābrauc uz ārzemēm dzīvot, ka tev īsti nav te, kur, ko darīt, vai ne? Nē. Tu ar negribi runāt, ja? Viņš māk runāt, dāļi. Mēs pasauksim, viņam daudz patīk runāt. Jā, jā, nu lieta ir tāda. Kā viņa brauc projām uz Franciju, uz Kannām, kur viņas meita jau dzīvo. Un viņas meita tur dzīvo. Pavisam ne savas gribas pēc. Jā, tu esi lielmeistars, tev var arī par režisoru ņemt. Izdevās man kaut kas. Nu, brīnišķīgi. Jā, tev tik nevajadzēja viņu tā tik mežonīgi sagrābt, nu. Nu, jā, viņai ne. Nu, tā nevar sievietes grābt, tā kā kaut kāds ķesels padusē. Tā, jā. Tā nav nekāda stiklovāze, tā ir porcelāna. Saki? No sērijas, nu, salīdzinājumā. Tas nav ķēniņš, kas tad daudz runā gadījumā, ko? Nu... Daudz, bet viņš pievērš uzmanību. Pievērš uzmanību. Noteikti tam netām. Tā, nu, ko darīs? Iest ar teltu nojaukt? Nu jā, pareizi. Nojaukt ar teltu? Nē. Nu jā. Jā. Mēs vēl neesam sataisījies. Cilvēm lielajiem ceļam. Nu, es arī ne pavisam.